Šovakar raidījumā Varakļāni aplēš tiesāšanās izmaksas. Jākapils sarkanais krusts aicina ievērot ziedošanas kultūru. Lai gan administratīvo teritoriju un apdzīvoto vietu likums jau izsludināts, Varakļānu novada doma pieņēmusi oficiālu lēmumu vērsties Satversmes tiesā ar pieteikumu par Varakļānu pilsētas, Varakļānu pagasta un Murmastienas pagasta iekļaušanas Rēzeknes novadā atzīšanu par nepamatotu. Šobrīd tiek veikta aprēķini, cik šī tiesāšanās izmaksās pašvaldībai. Izmaksas advokātam noteikti būs, jo Satversmes tiesai sagatavot dokumentāciju iesniegšanai mēs paši nespēsim kvalitatīvi, bet par konkrētām izmaksām es šobrīd laikam neminēšu, jo mēs noteikti aptaujāsim vairākus advokātus un veiksim kaut kādu izvēli, lai saprastu, kas ir atbilstošs, un tad arī būs redzamas izmaksas. Uh-huh. Bet jūs, tā kā kaut kāda orientējošā summa jums droši vien ir zināma? Diemžēl jāsaka, ka laikam tie būs tūkstoši tomēr. Vietvarā pauž cerību, ka tiesāšanās procesam iztērētie līdzekļi atmaksāsies, uzsverot, ka šāds solis nenozīmē naidu pret kādu konkrētu novadu, bet gan vēlmi veicināt Varakļānu novada ekonomisko attīstību. Kad mēs taisījām to streiku un beigās sapratām, ka tas neko nedeva, tad bija ļoti liels vilšanās. Un tad es sapratu, ka tiešām ka mūsu viedoklis tas ir pilnīgi nekam nederīgs. Un tāpēc es pie tā visa vairs ne tur baigi klausās neko, jo es zinu, ka kā izlems tā arī būs. Varakļānieši savu viedokli par novada teritoriju ir pauduši iedzīvotāju aptaujā, kurā 933 novadā deklarētie iedzīvotāji, vairāk nekā 84% no visiem aptaujātajiem, nobalsoja par pievienošanos Madonas novadam. Tagad iedzīvotāju vidū jūtama neapmierinātība par to, ka viņu domas netika uzklausītas. Varakļāniešu vidū parādās arī pa kādai baumai vai sazvērestības teorijām. Tauta nobalsoja par Madonu, ja? Tā ir vienkārši nejēdzība, ka deputāti pagrieza, bet tur arī laikam garīdziecība iejaukta esot tā nesmuka lieta vienkārši, es tā jums teikšu. Varakļānos domā, ka katoļu baznīca it kā esot ieinteresēta pievienoties Rēzeknei, un ar sašutumu tiek uztverts arī Saeimas deputātu arguments par Varakļānu kultūrvēsturisko piederību Latgalei. Latgaliskais ite nekot nepazūs. Ja mēs runājam latgaliski, mēs arī runāsim latgaliski. Ja visu ir izlēmuši par labu Madonē, tad arī vajadzēja arī ņemt jūs vērā. Es domāju, ka ar 9. jūnija tie demokratie, tikai tāds viens nosaukums viens ir palika no jūs. Es esmu bijusi pilnīgi pārliecināta, ka mums ir jābūt pie Madonas novada, jo tur jau mēs esam daudzus gadus, 6 gadu 10 strādājuši un attīstījušies, un neredzu nekādu pilnīgu vajadzību mums iet uz Rēzeknes novadu, kur mēs neesam sadarbojušies. Līdzīgus lēmumus par vēršanos Satversmes tiesā varētu pieņemt vēl vairākas pašvaldības. Arī Latvijas pašvaldību savienība pieļauj, ka ir gaidāma tiesāšanās ar valsti. Latvijas sarkanā krusta Jēkabpils komitejas darbinieki nereti saskaras ar zema līmeņa apģērba ziedošanas kultūru. Spilgts piemērs ir notikums Jāņu brīvdienās. Šeit, šajā vietā, uz ceļa, nevis pie durvīm, bija piekrauti maisi, ļoti daudz maisu, ar drēbēm. Tas ir izdarīts pa svētkiem, kamēr bija brīvas 5 dienas, un, protams, cilvēki bija visu izkrāmējuši, viss bija izmētāts pa ceļu, un, cilvēks droši vien, ka labu gribēja ziedot, bet, tas viss, protams, nonāca miskastē, jo tas viss bija vienkārši drausmīgs. Nevar tā atstāt pie durvīm. Ja jūs ziedojiet, ienesiet iekšā, vai tas tik grūti. Iedzīvotāji ātri vien maisus iemūžināja fotogrāfijās un publicēja sociālajos tīklos, bet pēc tam darbinieki bija spiesti tos izmest. Aptuveni 1/3 Latvijas sarkanā krusta Jēkabpils komitejai saziedotā apģērba un sadzīves mantu nonāk atkritumu konteinerā. Mēs neesam tik bagāta organizācija, lai pa to, ko metam miskastē, maksātu. Praktiski no tām drēbēm, ko mums ziedo, mums nedēļā lielais konteiners iznāk pilns. Ja nesiet drēbes tādas, kuras var dot cilvēkiem tālāk.
Latvijas sarkanā krusta Jēkabpils komiteja sniedz dažāda veida palīdzību trūcīgiem un nelaimē nonākušiem cilvēkiem, tostarp arī nodrošina mascenas veikala un labdarības istabas darbību. Gan veikaliņā, gan labdarības istabā esošās mantas saziedojuši līdzcilvēki. Tomēr liela daļa apģērba tur nenonāk, jo ir nelietojamā stāvoklī. Cilvēki ziedo netīras, novalkātas un saplēstas drēbes. Labdarības organizācijas pārstāvjiem dažkārt rodas sajūta, ka iedzīvotāji tādā veidā atbrīvojas no saviem atkritumiem. Risinājumu organizācijā neredz. Vienīgais veids, kā uzlabot situāciju, ir izglītot līdzcilvēkus par ziedošanas kultūru. Arī pēc 30. jūnija ik viens Latvijas iedzīvotājs varēs saņemt valsts apmaksātu COVID-19 testu, tikai iepriekš obligāti jāpiesakās zvanot uz tāruņa numuru 8303. Šāda kārtība iepriekš bija noteikta līdz jūnija beigām, bet tagad pieņemts lēmums, ka arī turpmāk ik viens, kurš jutīs nepieciešamību, varēs veikt valsts apmaksātu COVID-19 testu. Lēmums pieņemts, jo mazinoties ierobežojumiem cilvēki arvien vairāk apmeklē publiskus pasākumus un dodas ārpus Latvijas. Veselības ministrijā uzsver, ka ir būtiski laicīgi atklāt saslimšanas gadījumus, lai infekcija neizplatītos. Šobrīd testu var veikt arī tad, ja nav saslimšanas simptomu. Tādā gadījumā uz paraugu ņemšanas punktu var ierasties arī ar velosipēdu, kājām vai lietojot masku ar sabiedrisko transportu. Ja cilvēkam ir saslimšanas simptomi, ministrija iesaka tomēr vispirms sazināties ar savu ģimenes ārstu. Valsts policija aizdomās par smaga nozieguma izdarīšanu pret nepilngadīgu personu ir aizturējusi vīrieti un lūdz atsaukties arī citus iespējamos cietušos. Likumsargiem ir aizdomas, ka 1986. Gadā dzimušais Staņislavs Silajevs varētu būt atbildīgs arī par citiem noziegumiem pret nepilngadīgajiem. Policija aicina apskatīt Silajeva fotogrāfiju un atsaukties cietušos, kā arī noziegumu lieciniekus. Valsts policijas tālruņa numurs 110. Latvijas-Lietuvas pārrobežu sadarbības programmā apstiprināti divi Jēkabpils pilsētas pašvaldības iesniegtie projektu pieteikumi. Projektā starptautiskā turistu maršruta Strūves ģeodēziskais loks izveida laikā tiks pilnveidota trīs Strūves ģeodēziskā loka punktu infrastruktūra, tostarp arī rekonstruēts un labiekārtots Strūves parks un Oskara Kalpaka laukums Jēkabpilī. Tāpat projekta laikā taps interaktīva izstāde un filma. Jēkabpils pilsētas pašvaldība šajā projektā ir vadošais partneris. Savukārt projektā droša vide skolēniem un pedagogiem pamats kvalitatīvai izglītībai Jēkabpilī iecerēts uzlabot Jēkabpils pamatskolas Rīgas ielā 200 teritorijas drošību, uzstādot novērošanas kameras, kā arī veicot citas aktivitātes. Uzņēmumā Sijā Jēkā namu pārvalde bieži vēršas iedzīvotāji ar sūdzībām par lielgabarīta atkritumiem, kas atstāti pie viņu daudzdzīvokļu māju atkritumu konteineriem, tādējādi uzliekot viņiem lieku finansiālo slogu. Nav svarīgi, vai lielgabarīta atkritumus pie konteineriem noliek konkrētās mājas iedzīvotājs vai kāds no malas. Jāmaksā tik un tā būs visai mājai, kurai ir piesaistīts atkritumu laukums. Tāpēc ir svarīgi nebūt vienaldzīgiem un sekot līdzi tam, kas notiek atkritumu laukumos. Fotogrāfijas un safilmētie video materiāli var palīdzēt atrast tos, kuri slepus un uz citu rēķina atbrīvojas no atkritumiem. Par redzēto vai piefiksēto pārkāpumu aicinām ziņot pašvaldības policijai, zvanot uz tāruņa numuru 652-83-888. Iesaistīties konfliktā ar pārkāpēju, tādējādi apdraudot sevi, nevajag. Ķert šādus negodprātīgus cilvēkus ir policijas darbs. Jēkabpils sporta centrs 30. jūnijā 2010. Aicina jaunās māmiņas kopā ar bērniem ratiņos uz sportiski aktīvu nodarbību Jēkabpils meža parkā. Dalībniecēm jāģērbjas ērtā apģērbā un sporta apavos, līdzi jāņem dzeramais ūdens. Nodarbība ilgs aptuveni 40 minūtes, un tā būs bez maksas. Ja būs pietiekami liela atsaucība, koptreniņi jaunajām māmiņām tiks organizēti arī turpmāk. Bezmaksas koptreniņi pieejami arī citiem interesentiem. Otradienās un ceturtdienās 11. Jēkabpils meža parkā tiek organizēta zemes un vidējas slodzes vingrošana vispārējai organisma tonizēšanai, bet 2018. Notiek vidējas un augstas intensitātes treniņi vispārējās fiziskās sagatavotības uzlabošanai. . 27. Jūnijā Jēkabpilī, Krustpils saliņā notiks pikniks, koncerts par vasaru, puķēm un mīlestību.
Koncertā uzstāsies Dainis Skutelis, Mārtiņš Ruskis un Kristīna Zahārova kopā ar Oranžo trio. Atpūtas un vasarīgas mūzikas baudīšanas programma ar Raimonda Paula, Zigmara Liepiņa, Ulda Stabulnieka, Borisa Reznika, Ivara Vīgnera un Valta Pūces dziesmas ar Jāņa Petera, Leona Brieža un citu populāru latviešu autoru dziesmām. Koncerts plānos kā pikniks brīvā dabā. Vieta tiks ierīkota tā, lai koncerta apmeklētāji varētu baudīt pasākumu, ievērojot visus sanitāros nosacījumus, kā arī aicinām pasākumu apmeklētājus ievērot organizatora norādījumus. Biļetes cena – 7 eiro. Biļetes – biļešu paradīzes kasēs un internetā. Jūnijā Krustpils saliņā no 17. līdz 20.30 notiks mini-festivāls ģimenēm Kids Bubble Wonderland. Pasākuma galvenais notikums būs burbuļu rekorda uzstādīšana katrai pilsētai sadarbībā ar Mystery Bubbles. Uzdevums būs visiem kopā radīt pēc iespējas vairāk burbuļus gaisā, kā arī atsevišķi ģimenes sacentīsies par garākā burbuļa titulu pilsētā. Daudz bērnu ģimenēm īpaša cena. Biļetes pērc internetā www.ticketpoint.lv un pasākuma dienā uz vietas. Vecākiem ieeja bez maksas. Jūnijā 2015. Pie Līvānu skolu stadiona Rīgas ielā 101 notiks ielu vingrošanas laukuma atklāšana. Jūnijā no 9 līdz 15 Latvijas sarkanā krusta Līvānu nodaļas telpās Rūpniecības ielā 1A tiks izsniegtas Eiropas Savienības atbalsta pakas. Līdzi jāņem sociālā dienesta izziņa.